Silenes Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas Romas katoļu baznīcā var aplūkot ekspozīciju senās garīgās kultūras mantojuma saglabāšana un garīgo sabiedrisko aktivitāšu attīstības Krudalienas pagastā. Izstādē kopš pagājušā gada apskatām dažādi garīgās dzīves un kulta priekšmeti, medaljoni un relikvijas, kas radīti no 18. Gadsimta līdz mūsdienām. Izstāde tapusi pēc biedrības Silenes stariņa iniciatīvas, veiksmīgi piesaistot finanšu līdzekļus no Daugavpils novada domes programmas atbalsta fonds biedrībām un draudzes ziedojumiem. Īstenojot projektu, vērtīgā kolekcija ir pieejama apskatē gan vietējiem iedzīvotājiem, gan viesiem un turistiem. Ar saistošu un interesantu stāstījumu apmeklētājus sagaida Silenes baznīcas draudzes gans prāves Vjačeslavs Rosļaks, kurš atzīst, ka izstāde stāsta ne tikai par draudzes, bet visas baznīcas vēsturi. Vairums no kultūra vēsturiskajiem priekšmetiem vairākus gadus glabājušies pie priestera, tikuši atrasti divnama bēniņos vai tos uzdāvinājuši draudzes locekļi. Silenes baznīca pēn atzīmē 105 gadu jubileju. Tā piedzīvojas dažādus laikus, karus, okupācijas gadus un Latvijas atjaunošanu. Baznīcai, atšķirībā no citiem līdzīgiem dievnamiem, paveicās un tā vienmēr kalpojas kā lūkšana nams, kas ļāvis saglabāt daudzus vērtīgus garīgās dzīves priekšmetus. Visvērtīgākais priekšmets, kas ir šeit, ir misāle, tas ir priestara lūkšanu grāmata, pēc kura viņš vadījās, celebrēja svēto misi. Tātad šeit ir 1768. Gads, izdota Venecijā, Itālijā, tagadējā latiņu valoda. Zinām, ka tajā laikā, 18. Gadsimtā, svētā mise bija latiniski, priesteris celebrēja latiniski, bet cilvēki tajā pat laikā lūdzas gan latviski, gan poliski, gan lietuviski, un krieviski. Interesanti, ka mūsu draudze ir šeit pie robežas, pie Baltkrievijas robežas, un mēs bērniņos atrādām tādas vecās lūkšanu grāmatas, kuras izmantoja cilvēki arī no 18. Gadsimta, no 19. Gadsimta ir latgaliski, latviski, poliski, krieviski. Tātad tas arī liecina par to, ka šeit tajā laikā dzīvoja vismaz kādas četras tautības, un visi gāja vienā baznīca. Eksponātos, kas datēti ar 20. Gadsimtu, apskatām dažādi ar roku rakstīti reģistri, kuros glabājas informācija, kas daudz liecina par tā laika dzīves apstākļiem, īpaši par kara izraisīto postu. Redzam, ka ļoti liela mirstība. Priesteris gada šeit Silenes draudzē 20. Gadā, 1920. Gadā viņš apbēdīja 126 cilvēkus. Tas ir ļoti daudz. Vīrieši bija, jā, un bija arī bērni, jo bija bads. Redzams, ka tas, nu, tas diagnozes bija tāds, ka pat rakstīts no bada. Dažas mantas, dažas lietas, kuras ļoti interesantas. Nu, pēc manas ir viens tā trauks, kad mēs viņu atradam, pat nevarējam saprast, kas tas ir. Nu, tas izradas ziedojumu trauks. Tādu es otru pagaidām neredzēju nekur. Varbūt kaut kur ir kāda baznīca, arī bērniņos varbūt kaut kur ir. Bet interesanti, ka te varēja iemest nu, naudiņu, ja, saprotams, varēja aizslēgt. Arī liecina par to, ka laikam arī baznīcas atdzības bija. Ja. Bet interesanti, ka šeit lika tādu lietu garu nūju, un tad varēja tuvāk jau padot cilvēkam, lai viņš nu, mierīgāk var iemest tamu naudu. Tagad mēs rakstam projektu, uzrakstījām tādu vienu projektu Rietumu bankai sūtījām. Varbūt atjaunosim, varbūt izdosies tos sakārtot, jā, jo nu, priekšmets interesants. No pirmās Latvijas laikiem saglabājušās relikvijas, kas izmantotas svētās misas laikā – biķers, krucifiks, ciborīs, kur glabā svēto sakramentu. Daļa no šīm mantām piederējusi priesterim Jāzepam Pudānam, kurš kalpoja Ilūkstes draudzē un vēlāk ticis izsūtīts uz Sibīriju. Viņu notiesāja uz 8 gadiem Sibīrijā par to, ka viņš it kā bija agitējis pret padomju varu. Bet, nu, kā tur pēc tam es pētīju, viņu notiesāja par to, ka viņš izdalīja bērniem katehismus, kuri runāja par ticību, par Dievu, un, nu, diez vai tur
kaut kas bija pret padomju varu tā tieši. Viņš arī nomira Kirovas apgabalā no bada. Tā tur rakstīts. Kur viņš apglabāts, nav zināms. Nu, faktiski tas ir ticības liecinieks jā, un mocekļus. Interesanti, ka viņu nodava, kā jūs domājat, kas? Kāds draudzes locekļus droši vien? Tuvākais cilvēks, ērgelnieks, kurš tur spēlēja visas laikā. Nezinu kāpēc, varbūt no skaudības, vai būt vēl kaut kas, bet nu, parasti mums tas Jūdas ir kaut kur tuvu. 1940. Gadā visā Latvijā bija nomocīti 10 katoļu priesteri. Tomēr Silinai paveicās, ka visos laikos tie ir pastāvējusi draudze, kur apkalpoja priesteris. 36 gadus Silinai apkalpoja priesteris Miķelis Kļaviņš, kurš apglabāts baznīcas dārzā. Izstādē var aplūkot viņa dienas grāmatas kopiju. Arī viņš savulaik tika notiesāts uz Sibīriju darbiem ogļu raktuvēs, tomēr atgriezās dzimtenē. Tā kā viņam aizliedz strādāt Rīgā un citās pilsētās, faktiski viņš tika nosūtīts uz pierobežas nomali – Sileni. Neskatoties uz ticības aizliegumu, draudze bija liela, turklāt daudz katoļu brauca no Baltkrievijas. Arī pēc grāmatām, ja palasīt kristības registru padomju laikā, tur var brīnīties, tur ir kristības no Krievijas, no Maskavas, no Leņingrādas, pat no Sibīrijas tur kādi ir, jā, no Kaliningrādas. Jā, tad cilvēki vienkārši ceļoja pa to padomju laiku, pa to padomju zemi, un kur atrada baznīcu, tad tur varēja gan bērnus nokristīt, gan laikam aiziet pie grēksūdzes, un arī to darīja parasti slepeni. Prāves stāsta, ka padomju laikos nebija iespēja iegādāties svētbildes lūkšanu un dziesmu grāmatas, tāpēc svētbildes tika pārfotografētas, savukārt grāmatas pārrakstītas ar roku. Tāpat no alumīnija tika pašizgatavoti svečturi un krucifiksi. Piemēram, šīs krusas interesanti. Viena sieviete, ļoti veca tāda, viņa sauca katru gadu divas, trīs reizes pie sevis uz mājām, gribēja izsūdzēt grēkus, nu, pirms svētkiem. Un tad laikam viņa jau jūta, ka nāve tuvojas, tad teica, man ir viena dārga lieta. Nu, es jau domāju, nu, varbūt tur zelts vai kas tur kaut kas. Pafantazēju. Un viņa man atdeva šo krucifiksu. Teica, ka kad viņa bija ar vecākiem Sibīrijā, tad no alvas tur vai no svina sajaukuma vecāki to krustu paši uztaisīja kaut kur. Un tad visu laiku šīs krucifiks pavadīja šo dzimenē Sibīrijā, atbrauca atpakaļ un līdz nāvei, nu, tas bija kopā ar šo dzimeni, ar šo vienu sievieti. Diemžēl viņai nepalika ne bērnu, ne radu, un nu, tā viņa atdeva mums. Viena maziņa lieta, manteņa, bet daudz ko stāsta par vispār cilvēka likteņu. Izstāde lepojas arī ar liturģisko tērpu kolekciju, kas ir roku darbs. Mode mainās, arī baznīca dzīvo līdzi laikmetam, saka draudzes Gans, izrādot senākos un bagātīgiem apšūmiem rotātos tērpus. Īpaši tas ir par kādu 18. Gadsimta gleznu Jēzus Ģetzemenes dārzā, ko nejauši atrada priesteris Dievnama bēniņos. Glezna atradās ļoti sliktā stāvoklī, jo tā glabājusies salocīta vairāk kā 20 gadus, kā rezultātā radās nopietni bojājumi. Pateicoties Rietumu bankas labdarības fonda atbalstam, sadarbībā ar Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekciju, glezna tika restaurēta un drīzumā ieņems goda vietu pie altāra. Rosļaka kungs stāsta, ka sākotnē nemaz nav aptvērsi, cik glezna ir vērtīga un tikai laimīgas nejaušības dēļ tagad tai ir iedota jauna dzīve. Nezināju, ko darīt, izmest. Nu, žēl bija un pastāvēja mana tur skapī kādus 8 gadus. Nezinu, ko darīt. Tad sākam šeit restaurēt baznīcu, atbrauca viena restaurātore, Gundega Jerumane no Rīgas. Viņa restaurēja tur altārišus, tad krucifiksu. Un es te nejauši atcerējos, es jau aizmirsu par to gleznu, bet kaut kā atcerējos, teicu, nu atnesīšu vēl kaut ko tādu interesantu, varbūt noderēs. Es atnesu, atveru to audeklu, viņa teica, ka nu, tas ir daudz vērtīgāks par visu, ko jūs redzat baznīcā. Es saku, es jau domāju, ka jau viss pazaudēts.
Tad uzreiz viņa sāka pati rakstīt projektu uz Rietumu banku, tur bija tad konkurs, un uzreiz saņemam atbalstu. Tā kā restaurācija ir finansiāli dārga, dievnama relikvijas tiek restaurētas lēnām, bet mērķtiecīgi. Tā atjaunots koka krucifiks, kurš veidots 17. Gadsimta sākumā, un divi pārnēsējumie altāriši procesijām. Nākotnē mēķis ir restaurēt Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas gleznu, misāli un ziedojumu drauciņu. Šādus projektus palīdz īstenot gan cilvēku ziedojumi, gan projektu, kurus raksta biedrība Silene Stariņa Sofijas Molas vadībā. Liela pateicība viņai par to darbu, par ieguldījumu draudzes dzīvē. Tieši pateicoties viņai, mēs saņēmām arī tos atbalstus gan altārišiem, gan gleznai. Viņa katolieta, es domāju, un zinu, ka viņa to dara no tīra sirds, no savas tādas ticīga cilvēka pārliecības. Neskatoties to, ka izstāde atrodas katoļu draudzes telpās, to aplūkot aicināt arī citu ticību draudzes locekļi, meklējot kopīgu un atšķirīgo starp konfesijām. Tāpat izstāde iekļauta Daugavpils novada turisma maršruta piedāvājumā, aicinot turistus Latvijas pierobežā iepazīt Latgales garīgo kultūru mantojumu.